Tā, nu, labvakar vēlreiz. Jā, tagad es lūkšu droši vien skaņas izslēgt, jo šo posmu jūs klausīsieties vairāk un es stāstīšu. Un tad beigās mēs noteikti varam arī parunāties. Tātad šovakar mūsu saruna būs par Gift of Legacy, kas ir starptautiska organizācija, un mērķis ir dodot kļūt bagātiem, jeb finansiāli stabiliem. Jūs varat katrs sev piemeklēt vislabāko to pēdējo vārdu. Cits grib kļūt bagāts, cits grib finansiāli stabils, cits grib kaut ko citu. Mēs katrs esam tik dažādi, kad jā, mēs nevaram atrast vienu konkrētu vārdu tikai. Un šeit var nokļūt tikai un vienīgi ar personīgo ielūgumu. Jā, tā kā jūs, kas katrs šeit šovakar ir pievienojušies, ieradušies tikai vienīgi ar personīgu ielūgumu. Un es jums iesaku, nemūciet projām, šīs būs jūsu dzīvē vienas no pašām vērtīgākajām 30-40 minūtēm. Un es domāju, ka daudzi nenožālos, kas arī izlems un gribēs doties tālāk. Tā kā, nu, vienkārši novēltiet sev šo vērtīgo laiku, kas ir mirklis jums pašiem. Tad sākumā, protams, ievads. Kas tad vispār ir Gift of Legacy? Tā ir dāvināšanas process ar noteiktu konkrētu algoritmu, kas ļauj ikvienam gūt finansiālu labklājību, finansiālu brīvību, stabilitāti un tas ir veids, kā iemācīties dzīvot labāk, jo šobrīd ir ļoti izteikta tendence, ka mēs cilvēki baidamies dzīvot labāk, baidamies dzīvot pārticībā, un tas ir tas, kas mums īstenībā reizēm pat ļoti, ļoti bremzē. Un jūs šīs prezentācijas laikā uzzināsiet to noslēpumu un iespēju, kā mēs šo visu varam sakārtot diezgan vienkāršā veidā. Es ceru, ka esat gatavi prezentācijai, un jūs varat droši arī čatos jautāt, pēc tam mēģināšu atbildēt. Tad sāksim ar to, kam ir šis Gift of Legacy, kam tad viņš ir piemērots. Noteikti tiem cilvēkiem, kas tic tieši šim procesam, ko sauc par sēšanu un pļaušanu, jeb ražas novākšanas principiem, kā arī tiem, kas tic, ka dodot var saņemt pretī, respektīvi, ja jūs dodat, jūs saņemat pretī vairāk, jo tāds ir šis gan dzīves likums, ja jūs dodat no sirds, jūs saņemat pretī vairāk, un ja jūs turpināt dot, jūs saņemat vēl vairāk, un es personīgi to esmu vairāk kārtīgi pārbaudījusi, jā, tas ir noteikti no manas pieredzes. Tātad, vai jums patīk dot un dot arī nepazīstamiem cilvēkiem? Ja jūs vēlaties kontrolēt savu dzīvi un vai jums patīk atbalstīt citus gan grūtos brīžos, gan arī pašiem būt panākumus savā dzīvē. Nu tad, ja jūs uz šo visu atbildat ar tādu viennozīmīgu jā, tad jūs noteikti varat turpināt klausīties tālāk. Ko tad nozīmē Gift of Legacy? Tā ir vispasaules ziedošanas procesa platforma. Tiešā vārdā arī platforma, jo to visu kontrolē tikai vienīgi platforma un algoritms. Tad tas notiek visā pasaulē. Tā ir gan Amerika, gan Kanāda, gan Eiropas valstis, gan NVS valstis, gan Āfrika, Austrālija. Nu, tiešām visā pasaulē šī procesa notiek. Un tas ir process, kas notiek cilvēks cilvēkam. Nav starpnieku, nav trešās personas, nekas liekas. Tad, protams, šī iedvesma no ziedojuma ekonomikas ir ļoti svarīga, kad jūs to darat no sirds ar vēlmi uzlabot savu dzīves kvalitāti. Tad decentralizēta platforma, ko tas nozīmē? Tas jau, ko es minēju, neviens nekontrolē vai nav trešās personas īpašumā. Man liekas, ka kāda skaņa arī ieslēgta, tā var būt. Jā. Skaņa ir ieslēgta. Nu, redziet, tad neviens to nekontrolē.
Un tad, kā sastais punkts, tas ir mūžīgais cikls. Jūs to varat darīt atkārtoti, saņemt atpakaļ, atkal atkārtot iet šo procesu, bet to mēs tālāk parunāsim, kā tas izskatās. Tad īsumā par to, kas ir vispasaules ziedošanas process, tā ir tā nepārtrauktā ekonomika, kur mēs ziedojam un saņemam atpakaļ. Tā ir sava un dažādu kopienu attīstība, un tā ir labklājība, tieši jūsu labklājība. Kāpēc mēs runājam par kopienām? Tāpēc, ka šajā platformā arī ir dažādas kopienas, kas ir ziedošanas, teiksim, ziedošanas kopienas tieši vairāk, kas palīdz Āfrikas bērniem, kas palīdz tieši mājdzīvniekiem, dažādas organizācijas arī, kas nodarbojas tieši ar labdarības procesiem, tāpēc ir arī kopienas un esat arī katrs individuāli jūs. Tieši ziedojuma ekonomika, tad vispār šī konkrētā Gift of Legacy ir pazīstama jau no 2009. Gada, un iepriekš viņa bija vairāk manuālā versijā, tad šajā gadā tika palaistā tieši šī algoritma versija, kas ir, kur automātiski algoritms visu šo procesu veido, un šajā platformā tieši 700 tūkstoši dalībnieki ir pievienojušies. Un no kurienes tad tas viss ir idejiski nācis? Tas ir Stockwell, jeb tieši Ubuntu kultūra, kas ir nākusi tieši no Āfrikas, kur viena kā saka, viena cilts palīdz citām ciltīm un atkal visām ciltīm kopā un tā tālāk, tikt ārā no nabadzības. Tad vispasaules tāds sadalīšanas princips, kur katrs mēs viens otram varam palīdzēt, uzlabot dzīves kvalitāti un atļauties vairāk. Un, ko es noteikti vēlos uzsvērt, tas ir 100% legāli un daudzus desmitus gadus jau izmantotas sistēma, un tagad ir tas mirklis, kad es noteikti piebildīšu, tā nav piramīda. Tā kā šo man noteikti nevajag stāstīt, un es tam esmu pati gājusi cauri un pētījusi un skatījusies ar diezgan skeptisku aci un visu pārējo. Tātad šim noteikti jums ir jāieklausās 100% likumīgi un vairāk kā 10 gadus attiecīgi izmantots, tad ziedoti ir miljardi. Mēs katru dienu zinām, ka dažādos procesos saziedojam naudus, arī šobrīd ļoti daudz tiek ziedotas Ukrainai kā palīdzība. Mēs paši ziedojam savas valsts iekšienā plašākos, teiksim, mērogos. Un šeit ir tas, par ko mēs runājam, ka tā ir bagātības sadale daudzu cilvēku rokās. Ja mēs zinām to, ka 2% iedzīvotāji pasaulē ir visbagātākie, tad ir tas vidusslānis, nu, tur sadalās pa dažādiem slāņiem, un tā nabadzīgā cilvēku, ko mēs saucam par nabadzīgo cilvēku, to masu, ir diezgan daudz. Savukārt šāds process mums ļauj cilvēkiem šo bagātību sadalīt daudzu cilvēku rokās, un tāds ir šīs platformas mērķis palīdzēt cilvēki palīdz cilvēkiem. Tā skaitā bagāti cilvēki arī šajās platformās nāk, kā saka, nāk un dalās palīdzot arī citiem. Tā jau ir tas, ko es saku, ka miljardiem dolāru ikdienā tiek ziedot visā pasaulē, un tas ir normāls process, jo mēs ar to, kas mums ir, varam palīdzēt arī citiem. Ines Liepiņa raksta, ka pirmīts Latvijā nav. Tās ir nelegāls, ja domāja tīkla mārketingu, tad tā ir legāla organizācija. Pilnībā jums var piekrist šajā ziņā. Noteikti viennozīmīgi. Tad nākamais ir decentralizācija. Kas tad ir tas par zvēru, ko sauc par decentralizāciju? Tad atšķirība centralizēts projekts un decentralizēts. Centralizēts projekts ir pakļauts vai piesaistīts kādai trešai personai vai īpašam tiesībām un tā tālāk. Tas nozīmē, ka to kontrolē kāds cilvēks,
kas varētu vienā dienā pateikt, kad visas vairs negrib to turpināt un es aizēju ar visām finansēm. Bet decentralizēti projekti ir tādi projekti, kur nav trešo personu, nav īpašuma tiesības un attiecīgi neviens to nevar, kā saka, paņemt un aiziet. Tātad nav uzņēma, nav iestādes, nav brokeri vai tirgotāji kā tādi. Tās nav šīs vietnes kaut kādas, nu, tiešām vārdām nezināmas vietnes. Un, kā jau es saku, tas ir cilvēks cilvēkam, tad dāvana konkrētam cilvēkam. Jā, un kas jums ir vajadzīgs? Jums ir vajadzīgs tikai internet pieslēgums, telefons vai dators. Jūs varat izvēlēties, nu, attiecīgi kādam no viedierīcēm, ja tā varētu būt arī planšete. Ja kādam ir ļoti labs televīzors, kas arī to var funkciju nodrošināt, tad arī varat droši izmantot televīzoru. Un no cilvēka uz cilvēka mēs aizējam jau, kā saka, atkārtojam to, lai jūs to saprastu. Tad cilvēks dāvina cilvēkam un cilvēka dāvina jums, lai jūs saprastu to procesu. Tas nav caur kādu iedāvināt, piemēram, kādā sistēmā, un tad tur sistēma kaut ko dara, un tā tas nenotiek. Notiek cilvēks cilvēkam. Platformā kā tādā nauda nestāv vispār, tātad tas ir 100% bez riska. Tas, lai jūs to saprotat, nav naudas platformā kā tādā. Platforma nodrošina sistēmas nepārtrauktību pēc konkrētiem algoritmiem. Un tas ir bezgalīgais cikls. Tātad līdzekļi ir nebeidzami, nepārtraukti un veidojās kā pasīvie ienākumi. Kā jau es saku, tas var būt vienu, divas reizes mēnesī. Par summām mēs runāsim tālāk, bet tās var būt gan lielākas, gan mazākas summas. Došanas un saņemšanas cikls atkal un atkal jau vairākos līmeņos. Tad tas noteikti ir vairāk nekā tikai dāvināšanas process, jo šeit mēs arī cenšamies strādāt komandā, jo kā jūs zinat, tad cilvēks viens pats nav cīnītājs, cilvēku grupa, jeb cilvēku masa ir tie, kas var daudz ko dzīvē kopā sasniegt, tāpēc arī šeit mēs, neatstājam nevienu no vārtā, cenšamies parūpēties par katru, un ja kādam vajag palīdzību, mēs arī cenšamies palīdzēt viens otram, tā, lai mēs katrs varam augt un būt papildus ienākumus, atbalstam un tiešām nu, palīdzam viens otram. Protams, dodam no sirds, dalāmies ar mīlestību, esam diezgan saticīgi un arī tāds, diezgan liels pamatīgs komandas darbs, un arī šeit ir noteikti pievienojušies cilvēki, kas jau darbojās komandā, un kas arī uzaicinājušas tieši jūs. Un jā, un tāds ir mūsu kopienas mērķis, jā. Nu, tad esam līdz tā svarīgākā daļa, kā tad tas viss notiek, un ar ko tad var sākt. Tad visi cilvēki, organizācijas vai grupas, kopienas un tā tālāk, pievienojās Gift of Legacy, ziedojot $100 cilvēkam, ko nosaka sistēma. Respektīvi, sistēma pēc algoritma nosaka šo cilvēku, kam jums ir jāuzdāvina šie $100. Un šī, atceram, šī ir vienīgā reize, kad jūs izņemsiet naudu no sava personīgā maka, kabatas, bankas konta, ja vienalga no kurienes, jo iespējas ziedot ir dažādās veidās, tad šis ir vienīgā, tiešām vienīgā reize, kad jūs no sevis kaut ko paņemsiet. Jo tas ir dāvināšanas process, un šis attiecīgi dāvināšanas process, kā jau saku, 100% aiziet pie jums pēc tam. Ko mēs izmantojam? Es esmu izmantojis arī skaidro naudu, bet vispār PayPal, Vaize, bankas pārskaitījums, tiem, kam ir kriptovalūtas, nevajag nekāds, jums nav no vienam citam, jūs sakontaktējaties ar konkrētu cilvēku, un šis cilvēks ir tas, kam jūs uzdāvināt šos $100. Kas notiek tālāk? Tad tālāk jums jāskatās.
Pievērsiet uzmanību. Es jūs vedīšu cauri tādam īsam ceļojumam. Šeit esat jūs, kas esat oranžais aplītis. Un jums nākamā slaidā būs šim oranžajam aplītim jāsako līdzi. Tad viss sākās ar šiem attiecīgi $100. Un katram uzdevums ir uzaicināt līdzīgi domājušos cilvēkus. Vismaz divus. Te var būt trīs, te var būt četri, var būt desmit. Jūs varat, ja jūs vēlaties aicināt, kaut vai 20. Tas tikai ir labāk un ātrāk strādā algoritms un vispārējais. Bet visa pamats ir arī jums divi cilvēki, ko jūs uzaicināt, kas labprāt arī vēlētos iet šo ceļu kopā ar jums un palīdzēt gan sev, gan citiem. Un tad ir četra veida dēļi, ko mēs arī tālāk runāsim, un četri cikli, kur ir četras dažādas pozīcijas, attiecīgi to sauc par dāvinātāju, par celtnieku, par ceļvedi un par leģendu. Un savā ceļojumā jūs saņemsiet kopējo dāvanu vērtību $42,700. Bet tas ir viena cikla laikā. Jūs šo ciklu varat atkārtot vēl un vēl. Tas ir tikai vienīgi atkarīgs no jums pašiem. Jā, tad... Nu, tur ir tā kopējā vērtība, kas ir 49 700, atņemot attiecīgi savas, teiksim, dāvinātās naudiņas, tad beigās izveidoja šāda summa. Tad sākam šo ceļojumu. Kā tas viss izskatās? Tā, man lūdzu izslēgt skaņu. Paldies. Pasmaidam un sākam ceļojumu, ja? Tad šāda tas viss izskatās. Jūsu pozīcija sākās. Jūs varēsiet, jūs iespējams sāksiet arī kādā citā pusē, bet jāsaprot to, kad visi sākt attiecīgi no šiem gifteriem, jeb dāvinātājiem. Tās ir astoņas pozīcijas, attiecīgi šos sauc par dēļiem. Astoņas pozīcijas katrā pusē jūs sākat šajā gadījumā, jūs sākat kā gifters šajā vietā. Attiecīgi jūs sākat kā gifters, pirmais cikls ir noslēdzies, ir pievienojušies dažādi dāvinātāji no dažādām vietām, un tas cilvēks, kas ir pa vidu, ir tā leģenda, kam jūs dāvinat šos $100. Tātad leģendu aprēķina konkrēti algoritms, un algoritms nosaka to cilvēku, kas ir šī leģenda. Tad jau otrajā ciklā jūs esat jau bildere pozīcijā, jeb celtnieka pozīcijā, un tas ir tas mirklis, kad jūs uzaicināt pievienoties divus cilvēkus, kas arī labprāt ietu šo procesu kopā ar jums, kas apzinās to, kad uzdāvinot $100 var saņemt atpakaļ ļoti daudz, un kam arī būtu ideja, kurus divus cilvēkus, teiksim, uzaicināt. Jūs varat šos cilvēkus aicināt uz šādiem webināriem, kur vairāk izstāstīt vai arī personīgi aicināt. Tad, attiecīgi, otrajā ciklā jūs esat tieši bildera pozīcijā. Attiecīgi, citi cilvēki arī aicina cilvēkus, un tā šīs vietas aizpildās. Nākamajā kārtā jūs jau esat gaida pozīcijā, attiecīgi atrodaties šeit, jūs vairs cilvēkus neaicinat, jūs vienkārši gaidat, kamēr aizpildās šī platforma, tieši jūsu dēlītis, un nākamajā kārtā jūs esat leģenda, tātad pirmais dēls ir bronze, par ko mēs runāsim tālāk arī, kādas kārtas ir, tad attiecīgi, tad, kad jūs nokļūstat pa vidu, pievienojās astoņi cilvēki, kas jums personīgi uzdāvina $100 pirmajā kārtā. Tas nozīmē, ka jūs esat startējuši ar $100 šajā vietā, bet tad, kad jūs nonākat šeit, jūs saņemat no katra cilvēka pa $100. Tas, kā šis cilvēks jums šo naudu aizskaita, novirza, uzdāvina, iedod, ir atkarīgs no tikai un vienīgi no jums un šī cilvēka, attiecīgi no katra šī cilvēka. Tā kā process ir pavisam vienkāršs, nesarežģīts, un katram ir jāsaprot konkrētais uzdevums, un katrs var iziet cauri šim procesam. Jā, un te ir kopējā vērtība $800.
Tātad augšā jūs redzat, kad ir bronzas līmenis, kur jūs startējat ar $100, ir silver līmenis, kur jūs varat startēt ar $400, tad ir nākamais zelta līmenis, kur ir 1600 un platīna 5000. Tad runājot par to, jūs varat startēt bronzas līmenī, ienākot ar $100. Bet jums ir jāuzaicina šie divi cilvēki. Vienu vienīgu reizi startējot pirmo, tad jūs startējat un jūs uzaicinat divus cilvēkus. Tālāk jau jums tas vairāk nav jādara. Jūs varat, es jau minēju, uzaicināt arī vairāk, bet divi ir minimums, lai jūsu profils būtu verificēts un jūs varētu šo ciklu iet atkārtot vairākas reizes. Tad sākam ar bronzu. Jūs startējat ar $100. No šīs bronzas jūs iznākat ar $800. Tad jūsu tīrais ienākums ir $700. Nākamais līmenis ir sudrabs, ir silvers. Jūs startējat ar $400 un no šī dēlīša jūs iznākat ar $3200. Tad attiecīgi iedomājieties situāciju, šī ir nauda, ko jūs izņemat no sava maka, šo $100, bet no šīs naudas jūs varat ielikt tālāk, pārēju izmantot, piemēram, savām vajadzībām, un galā jūs jau saņemat krietni vairāk, tad 8 reizes vairāk. Savukārt golda, ja zelta dēlis ir tas, kur var startēt ar $1600, un galā jūs saņemat 12800. Tas ir pilnīgi reāli, pilnīgi iespējams. Savukārt, ja mēs runājam par platīnu, tas daudziem būs kārdinājums noteikti. Platīnā ir tā, ka jūs startējat ar 5000 un galā jūs saņemat 40000. Bet tagad stop jūsu tām visām domām, ko jūs domājat. Jūs šo visu ejat pēc kārtas, pa soļiem. Tas nav tā, ka jūs varat ielikt, piemēram, 5000 iemaksāt. Var to darīt, bet vai to vajag? Vai to vajag? Es iesaku, ka to nevajag un vajag nekāpt pāri, kā saka, vienai vietai nevajag pārkāpt pāri. Ejam pa soļiem un no saņemtajiem dāvinājumiem jūs varat pusi ielikt tālāk un attiecīgi saņemt vēl lielākus dāvinājumus. Tā rīkojos es, tā es stāstu citiem, tā es iesaku rīkoties arī komandā un mēs ļoti labi viens otru papildinam, dodam padomus. Tas ir tas, kā es iesaku rīkoties. Tad nākamais. Šeit mēs izvēlēsim par tiem soļiem, jo, lai jūs saprastu, jūs katru dēli varat iet vairākas, un te kaut kas neiet uz atpakaļ, mēs ejam uz priekšu, mīļa, kas notiekās, tā, šitā, nu nekas, ātri izbrauksim cauri, tā, Šis būs ātrais ceļojums cauri pasakai. Redzam? Nu, redziet. Tad jūs sākat bronzu. Tas ir pirmais dēls. Kopā ir četri. Jūs sākat ar šiem 100... Man kaut kas neiet. Bet labi, mēs ejam uz silveru. Mēs ejam uz silveru. Sistēma negrib, lai mēs paliekam bronzās. Viņi grib, lai mēs saņemam vairāk. Tad mēs no savām naudiņām, tad, ja mēs saņemam $800 izējot pirmo līmeni, mēs varam 400 ieguldīt tālāk, atverot nākamo attiecīgi līmeni, šo silveru, un jūs varat 100 ieguldīt atpakaļ bronzā, ja uzdāvināt, nu kā mēs sauc ieguldīt, ja uzdāvināt attiecīgi šai leģendai. Tas nozīmē, ka jūsu tīrā peļņa ir $300, bet jums jau griežās divi šie dēlīši, kur jums vairs cilvēki nav jāaicina, jo tad cilvēki pievienojās automātiski, ja katrs saprot šo procesu, cilvēki pēc tam pievienojās automātiski. Un jūs tīrā peļņa pēc pirmā cikla ir $300, un jūs esat ieguldījis atkal tālāk divos nākamajos līmeņos. Savukārt, tad, kad jūs pabeidzat sudraba dēli, Jūs esat saņēmuši 3200,
No šiem 3200 dolāriem jūs atkal varat ielikt 1600 atvērt nākamo līmeni, kas ir zelta līmenis, un 400 ielikt sudraba līmeni. Bet jūs neaizmirstat to, ka jums vēl bronzas līmenis jau griežās, kur jūs jau esat ielikuši 100, un 800 jums atnāks atpakaļ, bet no tās atkal jūs varēsiet ielikt šo 100 atpakaļ. Tā kā šeit tīrā peļņa ir 1200 dolāri. Savukārt, tad, kad jūs pabeidzat zelta dēli, jums ir iespēja doties tālāk uz šo platīnu. No šiem saņemtajiem 12800 dolāriem jūs varat iegūdīt 5000 un 1600 atkārtoti šajā zelta dēlī, un jūsu tīrā peļņa ir 6200. Nu, protams, tad ir pēdējais process, kur jums tīrā peļņa 35000, un jūs vienkārši iegūdat atkārtot 5000 šajā platīna dēlī. Nu, tālūk, mīļie, tāds ir tas īsais ceļojums. Un ko es jums vēlos uzsvērt? Ka visi startē no pirmā līmeņa, kas ir bronza, ar 100 dolāriem un diviem vai vairākiem cilvēkiem. Bet divi ir minimums. Jūs šos dēļus varat iet atkārtot, tad 100 ieguldat, 700 saņemat, bet cilvēki jums ir jāuzēc tikai vienu vienību reizi, pirmo reizi, kad jūs startējat bronzas līmenī. Tad ar to tas process beidzās, un viss, jā, šie nākamie divi saprot, ka viņiem arī ir jāuzēc divi vai vairāk, varbūt cits. Es, piemēram, esmu uzaicinājuši četrus, cits zinu, kad ir, kas uzaicinājuši astoņus. Viss ir atkarīgs no tā, cik cilvēki jums ir apkārt un kur ir ieinteresēti izrauties no savas tās vēlākās ikdienas vai ir kādam, kam ir nopietnas vajadzības. Tad attiecīgi arī silveru jūs varat iet atkārtoti, vienreiz iziet, atkal 400 ieguldat, tad galā jūs saņemat tīro peļņu 2800, tāpat arī gold līmenī un tāpat arī platīna līmenī. Tad šeit ir tas pāris skats par potenciālām dāvanām. Tad, kad jūs pirmo reizi šo procesu iesiet, jums tīrā peļņa, tīrā nauda būs 42700, kad jūs iziesiet visus četrus cauri un atkārtot ieguldīsiet tajos četros. Bet otro reizi, kad jūs jau no četriem iznāksiet, jūs saņemsiet 49700. Bet jums jāsaprot tas, ka jūs, piemēram, kamēr jūs atrodaties gold līmenī, iespējams, jūs jau 3 vai 4 reizes būsiet izgājuši bronzas līmeni un attiecīgi saņēmuši par šiem 800 dolāriem. Tad īsumā par noteikumiem. Noteikumi ir ļoti vienkārši. Tātad pirmais līmenis mēs startējam ar 100 dolāriem un šiem minimāli diviem cilvēkiem, kas pievienojās un kas saprot to, ka arī viņiem ir vajadzīgi 100 dolāri un ka arī viņiem būs jādomā par divu cilvēku uzaicināšanu. Un tā tas viss iet uz priekšu un turpinās. Tad otrajā līmenī noteikumi ir tādi paši, tātad jūs otro līmeni varat iet, ja jūs pirmajā līmenī esat uzaicinājuši šos divus cilvēkus, jūsu profils būs verificēts, līdz ar to sistēma jūs atpazīst, ka jūs esat attiecīgi izpildījis noteikumus un jums ir tiesības atkārtoti pievienoties un atkārtoti iet šos līmeņus vairāk kārtīgi. Jā. Nu tālūk, tas laikam pie šī ir. Nu šito es noteikti vēlreiz uzsvēršu, kad jums ir jāaicināt tikai vienu reizi, tad, kad jūs sākumā startējat bronzas līmenī, tikai tad jums ir vajadzīgi šie divi cilvēki. Tālāk jums vairs cilvēkus nevajag. Un vienu reizi jūs tikai ņemsiet naudu no savas kabatas, lai tas ir saprotams. Nu tā. Kas šo vispār Gift of Legacy padara tik īpašu? Protams, tas ir draudzīgs un ļoti ērts šis interfejs, kur ir nu, ļoti vienkārša sistēma, pilnīgi nekas sarežģīts. Nu, tiešām, nu, tik vienkārši neko nevar izdomāt. Protams, arī šī drošība, kas ir algoritms Gift of Legacy, tas ir, kas nodrošina tieši platformas kustību, kad maksimāli iz... aizmirš to vārdu. maksimāli padara platformu tādu,
lai nebūtu šie cilvēki, kas negrib darīt, jo attiecīgi, ja cilvēks negrib darīt, viņu var, pilnīgi, teiksim, ja viņš ienāk kā gitars, viņu var atvienot vai izņemt, jo ir šis process. Lai viss raiti notiktu, ir noteikts laika posms, kad ir jāsazinās ar cilvēku, kam jums ir jādāvina. Tāpat tās ir noteikts laiks, kad šiem dāvinātājiem jāsazinās ar jums, un tas viss ir ietverts šajā procesā. Un, protams, šis inovatīvais algoritms, kur, starp citu, mana mamma stāstīja, kad kādreiz sen 90. Gados esot bijis, jā, un tā, un tur nekas nav sanācis, bet arī mana mamma ir pievienojusies šeit, un viņai sanāk, un, saka, un viņai tas ir neticami, jo viņa saka, toreiz tajos laikos, un tur nesanāca, un jā, ir bijušas kaut kur redzēts, dzirdēts, bet šis nav tas, kas bija tajos laikos, un šeit patiešām izdodas, jo arī viņai, kas ir ļoti skeptiska, viņai izdevās, un viņai ir ļoti, ļoti priecīga, un ļoti to novērtē, jo tas bija tas, kas viņai ir ļoti vajadzīgs. Un, protams, arī šī tiešā komunikācija, kur jūs varat komunicēt gan ar tiem cilvēkiem, kas jūs vienkārši uzaicina, gan mums ir arī savi čati, kā arī mēs varam komunicēt ar šo atbalsta botu. Ļoti vienkārši noteikumi, katram dalībniekam ir jāsaprot divas lietas. Tas, par ko mēs runājam visa Zoom laikā. Protams, ir šis plānošanas princips. Mums katru sestdienu 2012. Ir šis treniņu Zooms, jo mums ir arī treniņu Zoomi. Mēs atkožam algoritmus un mēģinam izdarīt tā, lai viņi ir maksimāli ātri un efektīvi. Un pie tā, protams, arī mums ir savi tie treniņu Zoomi. Un, protams, tas ir ļoti ātrs veids ātrai attīstībai. Un ir dažādas stratēģijas, protams. Un, kā jau es minēju, šis atbalsta bots. Šeit es tā pavisam haotiski ieliku kaut ko nedaudz no visa kā, tātad par saņemtajām dāvinām, jo daudzuma prasa, vai tā var būt, vai tā ir patiesība, es gribu redzēt pierādījumus. Nu, tad lūdzu skatieties. Šeit ir viens čats, kas ir Gift of Legacy. Šeit rākstā Ritas kundze. Un Ritas kundze, es negribu samalot, bet kaut kas ap 75, viņa arī ir šeit, un neteikšu, ka bagāts cilvēks, un neteikšu, ka arī nebaks, es negribu dalīt cilvēku dažādās kastās, bet cilvēks, kam vajadzēja to. Un šeit viņa priecājās par to, ka viņa ir attiecīgi klītiņa mājās, ja prāsniņa. Nākamais sapnis noteikti viņai ir šāds džakūzī, ja dzīvē cilvēks varbūt nav redzējis visu, ko viņš ir vēlējies. Protams, viņam ir savi sapņi. Un, protams, nākamais sapnis Ritas kundzei ir arī pirtiņa. Bet šeit jūs varat redzēt arī rakstīts arī dāvinājums, piemēram, no Lindas. Tāpat tās, es esmu Keto Lifehack šajā platformā, un es jau esmu tālāk uz līmiņos, attiecīgi, es pati personīgi esmu dāvinājusi, jūs redzat, $404, kas ir, nu, vispār tam ir $400, bet tā ir vienkārši komisija, kur šī nauda aizgāja cilvēkam uz Āfriku, un ja jūs biedē tas komunikācija ar svešiem, tā pilnīgi vispār nav problēma ar gatavi teksti, kuri jums tiek atsūtīti, vai arī, piemēram, jūs aizsūtat kādam citam, un viņš, nu, tā komunikācija ir tik vienkārša, nesarežģīta, tā kā tur nav vispār problēmas. Tāpat tās, šeit jūs redzat uz inboxu, tas ir PayPals, kur ir skaitīta, šeit ir skaitīta nauda tieši uz bankas konta, un šeit jūs redzat Gift of Legacy šo sistēmu, kura attiecīgi jau Vivalīte ir saņēmusi, jo šī sistēma arī saskaita jūsu kopējās dāvanas, norāda rangu, un te ir tas status pārbaudīts, attiecīgi profils ir verificēts, un tas nozīmē, ka jūs varat mierīgi, bez stresa, kā saka, vairāk kārtīgi iet un piedalīties dāvināšanas procesos un saņemt un dot arī citiem. Un, protams, jā, tāpat tās arī ZUS, ja, arī ir verificēts cilvēks un arī 400, viņam nevis 400 brāns, ir 400, tas nozīmē silver, un attiecīgi arī ir saņēmis savas dāvanas un ir uzaicināti tikai divi cilvēki, un attiecīgi viss notiekās, kā saka, process notiekās. Ko es vēl gribu uzsvērt, kas ir ļoti svarīgi? Atceramies, saprast, ka šeit nav garantija,
Garantija esat jūs paši sev. Ja jūs saprotat procesu un procesā piedalāties un izpildat šos divus vienkāršos nosacījumus, tad viss uz priekšu notiek un, un jūs ļoti ātri saņemat. Es zinu citus, kas saņēmuši nedēļas laikā, citi ir saņēmuši divas nedēļas laikā, pirmās naudas citiem ir trīs nedēļas, tas ir Viss ir atkarīgs arī no jūsu pašu aktivitātes, cik ātri jūs atrodat arī savus divus cilvēkus un, un tā tālāk. Tāpat arī katra dalībnieka pienākuma ir... jā, tieši tā pienākums, tātad jūsu neveiksmes, jūsu veiksme vai panākums būs atkarīgs no jūsu iesaistes un attiecīgi tas ir jūsu rezultāts. Ja jūs pieiesiet šim procesam tā, kad, nu, nenopietni, es teikšu tā, ja jūs neesat 100% izdomājuši, tad tas varbūt nav īstais laiks vai īstā vieta un jums varbūt nevajag to. Jo ir daudz cilvēkam to vajag, un jūs tādējādi varat palīdzēt citiem un ievērot noteikumus, dāvināt pēc ētikas principiem. Protams, arī katrs dalībnieks ir atbildīgs par savas valsts nodokļu likuma ievērošanu. Latvijā tas nav nekas sarežģīts, un to visu var sakārtot. Tad, kad šīs summas patiešām kļūst lielākas, tad ir vērts to darīt. Tā kā tālāk, mīļie! Jā, nu te jau tas pats, decentralizēta platforma un cilvēks cilvēkam. Un paldies jums par uzmanību. Un jums ir jāsazinās ar to cilvēku, kas jūs šovakar uz šo webināru uzaicināja. Un jūs varat droši jautāt vairāk, ja vēlaties uzzināt vairāk. Bet principā šis ir tas, kas arī īstenībā viss, kas tika pastāstīts. Un manuprāt, pilnīgi un galīgi saprotams, Kā jums liekas, varbūt, ka jums ir kādi jautājumi, jo es varu arī atbildēt uz jūsu jautājumiem, vai tas bija kaut kas dzirdēts, vai jums saistošs, vai, vai nedzirdēts, un, un, nu, jā, tādā ziņā. Vai jums ir pašiem arī jautājumi? Jautājumi nav, tad viss tik saprasts. Huh. Klusējušie cilvēki. nu, ko es varu pateikt pēc sevis? Es noteikti gribu padalīties, kad, kā jau es arī sākumā minēju, kaut ko tādu un tik vienkāršu es patiešām neesmu redzējusi, ja katrs cilvēks saprastu to vienkāršo procesu. Un es zinu jau arī Latvijā cilvēkus, kas iet uz šo lielo līmeni, ko sauc par platīnu, un iet uz saviem pirmajiem 40 tūkstošiem, jo... 40 tūkstoši, nu, es teikšu tā, ka 40 tūkstoši ir aptuveni 4 tūkstoši eiro alga mēnesī. Tas ir aptuveni. Tad jūs padomājat, cik daudz jums ir jāstrādā un kāds darbs tas ir, ja jūs kaut vai viena gada laikā šādu summu saņemtu. Ja jums ir 800 dolāru mēnesī, tā ir ļoti pamatīga ar garu astīti minimālā alga. Papildinājums jūsu budžetam, pat ja vienu reizi mēnesī jūs saņemtu, jūs vienkārši aptverat to, ko jūs varētu iesākt ar šīm finansēm. Katram jums ir sava lieta, ko jūs vēlaties sakārtot savā ikdienā. Neatkarīgi no tā, kāds ir mūsu status, kā mēs dzīvojam māja, mašīna. Vienalga, kur katram, gan, kā jau saku, ir tāds teiciens, bagātiem neraud, arī bagātie raud, un bagātiem ir savas problēmas, un, un netik bagātiem, katram cilvēkam ir savas problēmas un savas vajadzības, tā kā šis, nu, jā, tas ir, kā, ko es varu pateikt, es esmu dažādos kripto biznesos, un, un arī šajos MLM mārketingos bijusi, un, un tiešām viss kaut kur, un arī joprojām esmu, un to paralēli daru, un, un darīšu, bet kaut ko tik vienkāršu, Es neesmu redzējusi. Un patiešām kaut ko tik vienkārši, kas strādā, jo svarīgi ir, ka tas arī strādā. Un tālūk, jā. Nu, es ceru, ka jums bija interesanti, un ceru, ka bija arī noderīgi, tas jau pats svarīgākais. Un noteikti rakstat tām, kas jūs uzaicināja, kā jūs šeit nokruvāt, jo tas ir arī ļoti svarīgi, lai dēlīgši kustās un nauda griežās. Mane? Paldies, Elita, jā, paldies. Paldies, Gvido.
Labi, lai jums jauks vakars. Un ļoti daudz ceru redzēt arī čatos un dēlīšos un veiksmīgos biznesos attīstībā. Un laimīgus, priecīgus pie esošiem apstākļiem mēs paši šādi varam palīdzēt sev un citiem. Tā kā jauku vakariem, tā!